Bet arī 4. maijā mūsu valsts svētku un godasardzes rota nodrošina sardzi pie brīvības pieminekļa un Rīgas pils un piedalās arī dažādu militāro ceremoniju nodrošināšanā, kā arī veica kainieku rotas pamatu uzdevumus. Felicita Bejera ir kareive, pārstāv Nacionālo bruņoto spēku štāba bataljona godasardzes rota. Turklāt viņa ir pirmā, jāteic, pagaidām, es uzsveršu, arī vienīgā sieviete godasardzē. Felicita Bejera, šorīt mēs esam aicinājuši uz sarunu. Labrīt. Labrīt. Prieks satikties, prieks iepazīties ar jums. Kādas jums ir sajūtas šorīt, 3. maijā, nu pirms 4. maija, kad mums tiešām ir valsts svētki? Tas ir valstī nozīmīga diena, jo šajā dienā mēs atzīmējam valsts brīvību. Un es lepojos, ka šo dienu es varu nosvinēt kā Latvijas karavīrs. Pastāstiet, lūdzu, mazliet vairāk par šo savu izvēli. Kāpēc jūs esat karavīrs un godasardze? Jo vairāk godasardzes rota ļoti netipiski sievietē. Vienīgā jūs šobrīd tur esat. Jā. Pabeidzot skolu, man bija jāizdomā, ko es darīšu tālāk. Man paziņas ieteica, varbūt es vēlos savu nākotni saistīt ar bruņotiem spēkiem. Un tā es nolēmu visu mainīt. Aizsūtīju pieteikumu uz rekrutēšanas un atlases centru. Izgāju visus medicīniskos pārbaudījumus, nokārtoju visus normatīvus. Un tā es nonācu bruņotajos spēkos. Tad es izgāju pamatapmācības kursu. Pirmo līmeni es jau biju izgājusi zemesardzē. Tā es vienkārši nokļuvu štāba bataljonā jau ar otro līmeni. Pabeidzot pamatapmācības kursu, man piedāvāja būt godasardzē kā pirmajai meitenei, sievietei, es atvainojos sievietei. Un tā arī es tur nokļuvu. Uzreiz arī piekritāt? Es domāju, kāpēc nepamēģināt? Es domāju, kāpēc nepamēģināt, jo es būtu pirmā. Un jā, es būtu pirmā. Kā ir būt pirmajai un šobrīd arī, jāteic, vienīgajai tiešām sievietei godasardzē? Tā ir īpaša sajūta, jo garām gājai, tā kā var just, ka viņi mani tā kā ļoti pamana, jo vienmēr kā iet garām, tā es dzirdu sauciens, sieviete, un man tāds, ak, dieniņi, es satrotu. Kad jums ir nākamā maiņa? Nezinu, tagad. Tad vēl vairāk interesanti noteikti. Jā, jo mums ir tā kā pa grafikiem sadalīts, tāpēc es tagad nezinu īsti. Bet es daudzreiz ejot garām brīvības piemineklam un redzot tiešām godasardzes prātoju, par ko jūs domājat tur stāvot? Diezgan daudz laika jāpavada nekustīgi patiesībā jau visdažādākajos laikapstākļos vienam ar sevi savā ziņā. Principā, es nezinu, ko es domāju. Es vienmēr skatos uz priekšu. Es skatos uz to laimas pulksteni, kas tur ir priekšā. Un man ļoti patīk, kā viņš ik pa stundai dzied. Atskandina melodiju. Bet domas... Es pārsvarā skatos, ko cilvēki dara. Tā kā skrien, notiek reāli čadi, tā kā darbība notiek. Jā, jā. Principā, es nezinu, ko es domāju. Bet cik ilgs laiks ir pie brīvības pieminekļa? Vienā maiņā jābūt? Vienu maiņu mēs stāvam vienu stundu. Tad mēs braucam, mūs aizved, mēs atpūšamies mazlietiņu, un tad mēs stāvam vēl vienu stundiņu. Es pieļauju, ka nezinātājiem varētu likties, kas tad tur ir stundu nostāvēt? Vai tad mēs mazums esam rindās stāvējuši, arī stunda ir stāvēta. Bet ko tas prasa tīri fiziski? Tas patiesībā ir ļoti grūti, jo slodze ir ļoti liela, un tev jākoncentrējās ir tikai uz priekšu. Nevari paņemt, izdomāt, es gribu pakustināt roku, man kasās tu roku, es pakasīšu. Nē, tā nedrīkst, tev ir jābūt taisni un jāskatās taisni. Ir redzēts televīzijas ziņas sižetos, ka dažādos lielos vērienīgos pasākumos, man šķiet pēdējo reizi tas bija Karalienes Elizabetes otrās bērēs, ka godasardzes karavīri vienkārši noģībst. Jā. Vai jūs tiekat arī gatavot kā īpaši šādiem riskiem? Īsti tā kā nē. Mums ir maliņā, mēs stāvam pie brīvības pieminekļa, mums maliņā ir apsargs, kas mūs mazliet uzvaktē. Un ja mums kaut kas notiek, tad mēs dodam zīmi, un tad viņš pienāk un apjautājās, kā mums ir un kas mums skaiši. Jā, to jau var redzēt, reizēm arī, ka viņš ir pienācis klāt, noteikti kaut ko pajautā, vai jūs sakomunicējat vai nestāvāt. Jā, viņš piekārto mūs vēl formu starpu. Jo paši jau jūs to nevarat. Jā, mēs nekustīgi. Bet vai jūs atceraties pašu pirmo reizi, kad nostājāties, piemēram, pie brīvības pieminekļa, kurā gadā tas bija? Tas bija šogad. Šogad? Jā. Burtiski šogad? Tas bija marta sākumā laikā.
Nu, labi, tagad ir pagājuši jau 2 mēneši, tad tās sajūtas ir mainījušās, vai tas satraukums varbūt pirmajā reizē bija lielāks, varbūt nebija, es nezinu. Nu, pirmajā reizē bija ļoti satraucoši, ļoti. Es zinu, ka es kāpu pie brīvības pieminekļa un man ļoti drebēja kājas ļoti, un es tad sāku pat just, ka man dreba rokas. Un kā tagad? Nu, tagad vienkārši uzkāpju un stāvu. Jau kā tāds vienmēr taciņa jau. Jau pierasts. Jā. Bet tā pirmā reize bija ļoti satraucoša. Es atceros, man pienāca vēl apsargs un piekārtoju formu stērpu. Un apjautājās, kā es jūtos. Un, nu, tad es kaut citu nomierinājos. Un pirmajā reizē, kad beidz stāvēšanu, man kaprāls uzslavēja, kad man ļoti labi sanāca, un tas man bija liels gandarījums. Nu, protams, tā ir milzīga atbildība. Man jau īpaši pirmā reize, kad īsti nezini, kā tas būs un kā izdosies galu galā. Un viss taču skatās, vai ne? Jā, tieši tā. Bet Latvijas armijā, nu, ja mēs tā tīri procentuāli skatāmies, sieviešu īpatsvars ir diezgan atzīstams, salīdzinot ar citām valstīm. Un es pieļauju, ka šobrīd arī starp mūsu skatītājiem netrūkst jaunas meitenes, jaunas sievietes, kuras iespējams apsver vai nu iespēju dienēt profesionāli armijā, varbūt arī apsver iespēju pieteikties brīvprātīgi valsts aizsardzības dienestam. Ir šobrīd šāda iespēja. Puišiem tas būs obligāti, bet sievietes, meitenes arī varēs pieteikties brīvprātīgi, ja gribēs. Mm-hmm. Ko no savas pieredzes jūs, nu, kādus ceļvārdus varētu teikt? Nu, bruņotajos spēkos ir ne tikai vīrieši, bet ir arī sievietes, kā jau jūs minējāt. Sievietes diena dažādos amatos. Ir kā kapteiņi, ir kā rotas komandieri, ir kā apsargi un ir arī pavāri. Un godasardze pie tik valstī nozīmīgajiem simboliem, es domāju, ka ir jābūt sievietēm, jo godasardze ir bruņoto spēku seja. Attieksme no kolēģu vīriešu karavīru puses. Vai jūs redzat kādu citādāku attieksmi? Pret... Nē, nav nekas citādāks. Kā jums vispār ģimene reaģē uz to, ka esat godasardzē? Man ģimene vienmēr ir atbalstījuši šajā situācijā. Mm-hmm. Vienmēr ir atbalstoši, jo man tētis ir zemesargs. Tā tradīcija faktiski jau principā, ģimene. Principā jā. Nu ko, rīta 4. maijs Latvijas neatkarības atjaunošanas gada diena 33. jau. Jūs novēlējums mums visiem svētkos? Novēlu mūsu valstī būt mūžīgi neatkarīgai un Latvijas iedzīvotājiem draudzīgākiem citiem pret citiem.